Re, viss ēters ir te! Nu, jāteica, arī ziemas periodā Rīgas Nacionālais zooloģiskais dārzs nesnauž. Neguļ, ne dzīvnieki, ne dārza darbinieki. Tuvākajos gados Rīgas zooloģiskajā dārzā ir gaidāmas patiešām lielas pārmaiņas. Pērn apstiprināts tā attīstības plāns līdz 2035. Gadam, kas paredz izveidot 4 sezonu bioparku, ļaujot apmeklētājiem nonākt vairākās pasaules daļās, jūtoties kā dabas sastāvdaļa un esot vienā acu līmenī ar gandrīz jebkuru dzīvnieku. Vairāk par to visu pastāstīs mūsu kolēģis Ulis Birziņš. Neskatoties uz ziemu, Mārtiņš kopā ar saviem bērniem, Patriku un Ernestu, apmeklē Rīgas zooloģisko dārzu. Mums īstenībā tradīcija, kad mēs reiz ceturksnīs mums nākam uz zoodārzu, un tad bija brīvdienas un domājam atnākt apskatīt, kā ziemā izstās. Arī ziemā te ir ko redzēt. Daļa dzīvnieku labprāt uztur savos ārā aplokos. Man vislabāk patīk zoodārzā tīģevis. Kad viņš apgurās, un man patīk, ka es aizeju aiz mugos, un viņš skatās uz mani un grib man nobedīt. Man arī patīk tīģevis. Man patīk tā kā pat viņam. Dzīvnieku kopēja Marika Pētersona stāsta, lielākā daļa dzīvnieku ziemā jūtas labi, gan tie, kas nākuši no siltākām zemēm, gan vietējie. Lūši jūtās labi, viņiem patīk, kad ir mazliet augsts, un šodien viņiem vēl pie tam ir laba barība, trusis, tā kā viņiem šodien ir ļoti labi. Tuvākajos gados Rīgas zooloģiskajā dārzā gaidāmas lielas pārmaiņas. Pērn apstiprināts tā attīstības plāns līdz 2035. Gadam. Tas paredz izveidot 4 sezonu bioparku, ļaujot apmeklētājiem nonākt vairākās pasaules daļās – Āfrikā, Austrālijā, Dienvidamerikā, Eirāzijā un Dienvidaustrumāzijā. Pašreiz šeit tagad man aiz muguras ir neapgūtā teritorija, kur paredzēts ir šo masterplānu pirmais posms – Himalaji. Tad man šeit fonā taps Tibetas ciems un arī tādas mākslīgi dabīgās klinču veidojumi. Ja teiks tā, kas apmeklētāju radīs to iespaidu, ja, ka viņš ir šajās Tibetas kalnos. Himalaja attīstības plānā ir kā pirmais veicamais darbs. Ja viss ritais raiti, jau šogad vai nākamgad ekspozīcija varētu būt gatava. Zoodārziem mītniekiem pievienosies sniega leopardi un Āzijas brūnie lāči. Tad ir lielākā sadaļa Āfrika, kas arī var būt iespaidīgākajā, un tad redzat arī mūsu galveno vadmatīvu, dienvidu balto degunradzi. Lielie kaķi vienmēr visiem patīk, lielie maziem. Tātad arī geparts, arī kā tad, un mums no nilzirgiem kā suga zoodārs neatsakās, bet mēs tātad esam pieņēmuši lēmumu, ka mums būs punduru nilzirgs, kas ir arī nilzirgs, bet var izmēros nedaudz mazāks, bet tādī pat laikā jāsaka arī krietni aktīvāks un komunikablāks. Liels uzsvars tiks likts uz iekštalpa ekspozīcijām, lai zoodārs būtu interesantāks apmeklētājiem visa gada garumā. Apmeklētājs jutīsies kā dabas sastāvdaļa un būs vienā līmenī, vienā acu skatienā, vienā komunikāciju līmenī ar faktiski jebkuru dzīvnieku. Ja teiks tā, jūs nestāvēsiet ne augšā, ne lejā, bet jūs būsiet vienlīdzīgi. Līdz 2035. Gadam pārbūvis skars lielāko daļu zoodārzas teritorijas. Tiks paplašināta arī jau esošā tropu māja. Kopumā zoodārza iemītniekiem pievienosies vēl 30 līdz 35 sugas, to skaitā sniega leopardi, punduru nilzirgi un baltais dagunradzis, kā arī pingvīni. Ulis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.